Thank you.
visos laikos un visās vietās pateicām. Teicām tādus nākotā, tu esi mūsu radīts un atpestīts un svētadīts. Tāpēc mēs līdz ar visiem mīkļiem un debes kultiem slavējam tādu godību dziedātā.
Thank you.
Nesūdzu, ka es nākamā rīta dēļ, jo rītdiena pati par sevi sūdzīsies, saka Dieva vārds. Ej ar tā komunija. Thank you.
bet tāpat